Re, viss ēters ir te! Pirmais paceļamais tilts pāri Ņevai Pēterburgā, tilts pāri Vislu Varšavā. Arī dzelzceļa tilts pāri Daugavu Daugavpilī. Tās ir būves, kur autors ir inženieris zinātnieks Staņislavs Kerbets, kurš savā dzīves laikā būtiski ietekmējis Eiropas inženierijas attīstību. Vienlaikus viņš bija arī Lūznavas muižas zemes īpašnieks, tāpēc muižā atklāta izstāde, kas stāsta ne tikai par Kerbets personību, bet arī inženierijas vēsturi. Muižas cokolstāvā, jeb trīs telpās zemākajā ēkas stāvā, tapusī izstāde ir komandas darbs. Tās pašas komandas, kas nulikā atgriezusies no Expo Dubajā, kur veidojusi Latvijas paviljonu Dubajā. Staņislavam Kerbedzam veltītās izstādes atklāšanā autori uzsver, ka abus projektus uztvēruši kā vienlīdz svarīgus un interesantus. Šie te ordeņi, šīs te medaļas jau ir tas, tā ir viņa laika līnija, tas ir viss, kas ir veidojis Kerbedz kā personību un viņa šo profesionālo dzīvi, un tāpēc šeit ir izvietoti 10 ordeņi, kur katrs stāsta par konkrētu sasniegumu. Iekļauti daudz un dažādi interaktīvi objekti. Hologrammas telpa, tā ir vieta, kur Kerbets pats stāsta par muižu. Ar speciālu tehnoloģiju palīdzību ir iespējams redzēt pašu Kerbedzu kā tādu, varētu nosaukt spokumu, kas arī kas bija jauna tehnoloģija, ko mēs izmēģinājām, kur mēs ņēmām aktieri un uz viņa sejas likām Kerbedza seju. Sveicināti! Esmu Staņislavs Kerbets. Autorus iedvesmojusi amatbrāļa produktivitāte un apņēmība savu pieredzi nodot tālāk. Tas ir tomēr 19. Gadsimta, 19. Sākums, vides, beigas. Nav mums pieejama tāda foto visur materiāla, nav tāda foto arhīve. Un līdz ar to nācās vienkārši restaurēt pēc visādiem zīmējumiem, kaut kādām ilustrācijām šos te objektus, gan šos tilts, kas arī neeksistē vairāk. Tehniski laikietilpīga bijusi arī mācību klases izveide. To veidojot iedvesmojis fakts, ka Kerbets bija ne tikai inženieris, bet arī pasniedzējs. Telpā īsi pēc pirmās šeit notikušās mācību stundas sastopam nevis vēstures, bet fizikas skolotāju. Viņa skaidro, ka izstāde palīdz saprast, kā funkcionē tilti, kas nemaz nav tik vienkārša inženiera tehniskā būve. Tagad saskaņā ar jauno mācību programmu ir 7. Klasē inženierzinātnes, kur arī ļoti liela komponenta ir mācīšanās par tiltiem. Šķiet, ka šī izstāde ir fantastiska iespēja tieši tai grupai atbraukt šeit, bet šis noteikti ir piemērots arī jaunākiem bērniem, arī pieaugušiem. Izstāde Lūznavas muižā tapusi 3 gadu garumā, sadarbojoties ar partneriem Krievijā, Eiropas Savienības pārrobežu sadarbības programmā. Rēzeknes novads ar šo ceru muižu popularizēt arī kā inženierijas vēstures turismu objektu. Jemļanova, Tenis Bikovskis, Red TV.